Sveiki, šodien esmu Saldo, MRS Chrome gonkā. Čeki braukā pa pumptraku, lēkā pa dirtiem un arī motocross šovs būs. FMX saucās tā. Ja kas? Seagoldā, Backyard Jams, 13. septembrī. Būs episka, apstīsimies, kā mums te iet. Ienākot mums ir estakāde pa labi. Lielais kikarlīnija, aiziet mazais kikarlīnija. Mazā skatuvīta. Čeki brauc, testē kikars, iedrapo vienkārši skaits iekšā. Jā, mums ir lielais kikers, pirmais, tas nedaudz hipveidīgs, kam sako hipveidīgs džampīts uz otru pusi. Nogarmāli iet pampraciņa elementi uz mazo līniju. Pirmais, otrais džampīns, šis tāds pagaršs. Rīciņam diezgan ok, pēc pirmā ātrums pietiek. Arī vēl labas pampraks sacensības. Un aiziet mazā līnija. Arī paši pasākie un meitenes piedalās. Tikko bija arī ar dīdapiem sacensības pa pumptraku, kur arī pat viengadīgs bērns piedalījās. Labais! Kas notiek ar... Es tevi sveicināt Anša vlogā. Mēs esam iedušies uz MRS Chrome Gold Saldu. Prīzmēs, ko Ansus un pārējie ar saviem ievainojumiem spēšiem parādīt. Ceram uz to labāko sniegumu. Tā, tad izbrauksim pa upmaliņu. Apstīsimies, kā mums te izskatās. Upmaliņā mēs braucam iekšā. Te ir forši to kikrīši var iedrapot iekšā, kas ir iedrapot. Izpumpējām mazo virāžiņu, uzminām, uzlecām, uzpupojām. Ok, tāds sajūtīgi lecot. Es galdīšu, pārlecām spīčeks, double spīčeks. Un pirmo, otru esmu iemetām. Lasīju, un beidzamais. Yeah! Tur ir kaut kādu nosaukumu ar viņiem, bet tos vēl nezinu no galvas. Ko? Laiks izbraukt līkumu pa pumptraku. Apstīsimies, ko mums Saldus pumptraks piedāvā. Jēnu sniekšā, dubultais rollerīs. Vēl viens tāds. Aiziet smuku virāžu. Es varētu kaut kas pārlis arī. Pāri spēkā. Daļkārts pa otro. Tad tad Jānis filmē ir jālēkā, un Ants filmē. Skaties, ka zālīts lēkās, man aiz muguras, 3, 2, 1, kamera aiziet uz viņu. Vai! Latviju, labs lēķins. Paldies, Jūrī! Tagad skatītāji, ovācijas! No Saldu, piebeidies, 23 stundi! Oh my God! Mēs šodien esam? Nē, es esam Saldu.
13. septembrī būs arī pie manas pagalmā. Kaut kas līdzīgs Džeku uzlaikās parādīs strīciņus un būs desa cepšana ar čipu dalīšanu par labākajiem. Uzkāds ir pie Džekiem augšā, apsīsimies, kā tur notiekās. Sapu, kas augšā notiek labs? Augšā notiek gatavošanās. Tūlītās, kur iedosim. Robs sekīt labā plaušiņa! Tomas Grīmbergs ar man piesas džaipot. Ie YouTube un uzspied subscribe podziņu. Yeah, nice. Uzspied subscribe, ja tev patīk šādas lietas un skatāmies tālāk. Vārtīgs nogās! 360 pārsmīts, lai lūkamies, kas nāks ārā viņa! Pārsmīts kultāns! Šrāk! Kārtīgi ūdmenā pēdējais atlēžam rokas! 360 pārsmīts lūkāns! 3 prieši vienā līnojumā! Ātri atlēžam rokas! Sākanam uz pēdējo! Vārtīgs kārt! Uksapīči! Tiekamies nākamajā epizodē. Pavadījumā tāls kā dropiņ, kāds kārtīgi krīt no tevīm. Kērkē! Ātrāk sirdi krātīgi kārtīgi pāri 360. Sākam ar kārtīgi double vipu. 360 pārspīd! Eka turpie! Tā trešo pēlvīps un galā! Double! Parādi kaut ko kārtīgi! Te jau vīri sāk cīnīties! Sākam ar X-up one-handi! Pa trešo sīdi viņš neraudz un sērējo! Nāk, nāk!
Artūrs aiziet dropa game. Pār lielajiem kārtīgajiem treliem. Supermen za pirmo! Malkandīs aiziet tālāk. Šo tieka pāri izsap. Opa, beidzamo 360 nogano! Tā lai viss izdoļās elegants! Oh, kādas kombinas te nāk ārā! Oh, četrs pārstis un nokēt! Malkandīs ar pa trešo un aiziet ceturto džāpu! Pārstis! Backlapim uz trešo! Wow! Kārtīgi troks niedodam, sālai nāk ārā lielie trīki! Trīs atslītīt kārtīgi ātrum! Trešo Nokeniņš un beigās vīlu! Skatāties uz pirmā mamuls! Kāds tevi un tālsāt topiņš un 360 tev uz pēc! Ļoti lēk! Tu te tiekamies pie Anči, vai ne? Septembrī 13. Trešajā Nokeniņš kārtīgs uz to pērējo! Oh, 303 backflip on Bega. Injuns pērējo Falcon 40 first base. Backflip 303. Aiz Karla. Oh, ir arī vietā. Žekta aiz bez strīku. Izstās diezgan episki. Cenu, ka būs labi. Labi, Māči, labāk! Milzījās! Skaties! Šāds tiks, šeit nav bīt! Aiziet! Tātad tu skaties šito te vlogu, tev viss, ka tev patīk dirdžampot. Ja tev patīk dirdžampot, tev patīk saldus MRS dirt ar MRS krumgong. Ja tev patīk MRS krumgong, tev tev patīk Sigurd Backyard Jams Anča Backyardā. Tepsim maizītes! Tiekās! Miepats ir gadīgi sīkais ar mocīt, plīvīm no tā. Vārpūti no tā esat. Atvainojos par nērtībām, tiekamies nākamajā epizodē, šī ir beiga daļa, outro, out! Mēžu taciņas, mazais fotiņš. Aiziet! Tā ir arī. Tā ir labi. Kas notiek ar jump liniņu mazo? Jump liniņu jau jāiesprāv šeit. Šeit ir nedaudz slabs bijis. Riepas līdens. Šeit ir mazāks gājēji takas un šeit esot bijuši bunkuri iepriekš. Visapkārt ir bunkuri un sprādziena bedru vietas. Baigi crazy. Tādā vietā braukāt, esmu bijuši slēpušies cilvēki. Vīdzināli. Tas mums vienkārši ir kaut kur ved. Pats nezinu kur. Aiziet! Uvažinājums!
Ginčīgi, ginčīgi, ginčīgi. Kaut kas izpilnībā. Ko, second try. Vai kāds. Plāk, nē.